Kur jums pašiem ir šķiet tā veiksmīgākā dziesma? Man jāatbild diezgan tā standarta atbilde. Nu, visvairāk mani aizkustinājusi ir manai dzimtenei līdz šai baltai dienai. Gan pārsteidza šīs dziesmas panākumi, gan arī aizkustināja. Mēs rakstījām, Raimonds uzrakstīja melodiju un teica, nu, vēl tam mēs arī kaut ko dziesmasvētku simtgadēju 1873. Gadam, ja? Tas bija kādu gadu iepriekš. Ja? Un duetam tas bija, slavenajam duetam, Norai Bumbierē Viktor Bučiem. Arī pirmie iedziedāju to dziesmu. Un komponists pārbrauca no saviem kārtējiem triumfālajiem braucieniem pa Latviju. Pa dzimteni, jā. Un teica, zini, kas notiek? Es tā, kas tev notiek? Cilvēki ceļās kājās, kad Norma Viktor cieš šo dziesmu. Un tad es nezinu, varbūt, ka Raimonds Pauls labāk atcerās, kā tur nokļūt līdz koriem. Es domāju, tur Kopters Gidos mums izcilēja dirigents savu nospēli. Viņam tik pēc tam tikai pārsviest koriem. Uz simtgadi man teica, paslēp šo tekstu labi dziļi atvilknē, kā nacionalistiski uzskatīja. Bet, nu, dzīve attīstās. 75. Gadā, ja, 76. jau iekļaut tik repertuārā un tad koru himna tā ir. Es atceros to 75. Gadā dziesmu svētu finālu un es pirmo reizi pautkām piedošu redzēju, kad mūs izsaut skatuvus tur tās pārdi baltos cindos vīda Imanta Kokara rokas, mazliet zemāk stāv Raimonds Pauls, tad es. Un es pirmoreiz mūžā redzēju Raimondu Paulu acīs aizkustinājumu asaras, toreiz estrādē. Un tauti jau gavidēja. Asara, nu, zinu, tā, ka varēja uzkāpt uz to tribu. No jā, tā. Tagad jau ilgi un dikti jādomāju, vai te var uzlīst, vai ne?